Re! Viss ēters ir te! Pēc dažiem mēnešiem gaidāmās Latvijas valsts prezidenta vēlēšanas, taču partijas nav vēl nosaukušas nevienu amata kandidātu. Arī līdzinājies valsts galva Gils Levits nav paudis skaidru viedokli par to, vai atkārtot kandidēs. Kā partijas plāno izraudzīties nākamo valsts prezidentu? Skaidro Madara Līcīte. Likumā nav noteikts datums, kurā rīkojams valsts prezidenta vēlēšanas. Līdz šim visbiežāk tās bijušas māja noslēgumā vai jūnijā Saeimas prezidijam un frakcija padomē vienojoties par konkrētu datumu. Pirms nepilniem 4 gadiem Egila Levita kandidatūru izvirzīja tā brīža koalīcijas partiju deputāti. Vai tā notiks arī šoreiz, vēl nav skaidrības. Egils Levits vismaz publiskajā telpā nav pārliecinoši teicis, vai viņš ir gatavs tam. Un arī no Nacionālās apvienības puses vēl nav bijis tāds kopīgs formāls lēmums, bet ja mēs šobrīd mēs varam teikt, ka mēs vērtējam Egila Levita politisko darbību, darbību prezidenta amatā, tad mūsu vērtējums ir pozitīvs. Partija vienotība neplāno virzīt savu prezidenta amata kandidātu, jo nevēlas izjaut partiju balansu augstākajos amatos valstī. Par Levita kandidatūru partijā vēl neesot lemts. Ja mēs runājam par Egila Levita nostāju drošības jautājumos, ir īpaši pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā, tad tie ir novērtēšanas vērti. Drošības ziņā Egils Levits ir bijis stiprais Latvijas balsts. Savu kandidātu virzīs apvienotā saraksta pārstāvji, un tas nebūšot līdzinējais valsts prezidents. Koš tas būs, partija vēl neatklāja. Tas būtu nekorekti no manas puses, iekams mēs vēl ar frakcijas kolēģiem neesam pieņēmuši galu lēmumu. Ies kādas nianses šobrīd publisku stāstīt par cilvēku, kurš arī vēl nav pateicis 100% galu vārdu šobrīd. Savu prezidenta amata kandidātu sola virzīt opozīcijas esošās partijas ZZS un progresīvie. ZZS kandidātu sola nosaukt jau partijas kongresā aprīlī. Viens ir pilnīgi skaidrs, ka tās tendences rāda, ka tas būs kāds no mūsu iekšienes, jo mums ir ļoti daudz cienījamu cilvēku, ilgstoši pašvaldību vadītāji, arī Saeimas deputāti ir ilgstoši pieredze, kuriem ir bijis darbs ne tikai Saeimā, bet arī citās institūcijās, kas sevi ir izcili pierādījuši kā līderi. Tas nav viegls process, jo tur ir ļoti daudz lietu, kas jāņem vērā no visa tā kopuma, bet šobrīd liekam atturēšos teikt kaut ko konkrētu, jo tiešām tur nav liekas spekulācijas, un lai kandidātiem nav kaut kādas arī šaubas pēc tam, tā ka šobrīd tas ir tikai process. Jā. Neoficiāla aprēķina liecina, ka Levita pārvēlēšanas atbalstītājiem ir nedaudz vairāk kā 40 no nepieciešamās vismaz 51 balss. Līdz šim Saeimas kulāros prezidenta amatam izskanējuši arī Sanitas Osipovas, Inetas Ziemelis, Baibas Bražas un Jāņa Sārta vārdi. Partijas aktīvāku rīcību izvēloties nākamo valsts prezidentu soli martā pēc šā gada budžeta pieņemšanas. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.